Decembris ir prieka, mīlestības, labu darbu mēnesis un laiks, kad mēs atskatāmies uz visiem panākumiem gada garumā. Hokeja klubam Dinamo Rīga tādu no dienu netrūks. 2015. Gads tam ir bijis gana bagāts ar notikumiem. Šogad veiksmīgi tika atrisināta kluba finansiālā puse un komanda piedzīvoja galvenā trenera, tā palīgu maiņu, kā arī vairāk kārt mainījās komandas sastāvs. Bet šī gada noslēgums tika pavadīts īpaši pacilājošā gaisotnē, jo uz vienu no pēdējām šī gada spēlēm arēnā Rīga bija ieradies Latvijas valsts prezidents Raimonds Vējoņa kungs ar kundzi. Aizvedot spraigu un intriģējošu spēli, prezidenta kungs uz arēnas ledus sveic labākos spēlētājus, bet prezidenta kundze Iveta Vējoni īpaši pateicās visiem akcijas eņģeļi pār Latviju dalībniekiem. Man ir liels prieks, ka akcija eņģeļi pār Latviju sabiedrībā ir guvusi tik ļoti populāra. Un mēs redzam, ka mūsu vidū dzīvo ļoti daudz labsirdīgu, atsaucīgu, izpalīdzīgu cilvēku. Un katru gadu šo ziedotāju paliek arvien vairāk, un viņi palīdz slimajiem bērniem kaut nedaudz uzlabot viņu veselību, viņi palīdz uzlabot viņu dzīvi, un tāpēc es gribētu arī aicināt katru no jums nepalikt malā un piedalīties šajā Ziemassvētku akcijā. Lielu paldies gribu teikt Dinamo Rīga hokeja komandai. Arī viņi ir atbalstījuši šo labdarības akciju. Trešajā adventē hokeja klubs Dinamo Rīga ziedoja eņģeļu pār Latviju fonda papildināšanai 1 eiro no katras nopirktās 13. Decembra spēles biļetes. Milzīgs paldies Dinamo vadības komandai un arī Dinamo vadībai par atbalstu bērnu slimnīcai un bērniem. Nu jau šī bija, manuprāt, trešā labdarības spēle, ko mēs kopā organizējām, un man tiešām ir milzīgs prieks, puiši ir mūsu varoņi, un viņi ir piemērs, jebkuram, kā cīnīties, bet īstenībā tāds piemērs varam būt tik viens no mums. Rīgas Dinamo ir iespēja būt par šādas akcijas piemēru, pateicoties tik iemīļotajiem hokeja faniem un spēļu apmeklētājiem. Visi cilvēki, kas nāk uz Rīgas Dinamo spēlēm, viņi piedalās labdarībā. Tas nozīmē, viss tā nauda, ko cilvēki atnes, kaut kādā veidā daļa nauda tiek novirzīta arī uz labdarību. Tā kā paldies visiem mūsu līdzjūtējiem. Bet jāsaka tā, ka Rīgas Dinamo nodarbojas ar labdarību jau kopš dibināšanas. Mēs katru gadu izdomājam akcijas un 10 000 eiro, tas kopā sanāk varbūt jau 100 000 eiro. Esam palīdzējuši slimiem bērniem, slimnīcām, vecākiem cilvēkiem un daudziem citiem. Šīs 13. Decembra akcijas izskaņā sirsnīgā noskaņā pie arēnas Rīga tika iedegta eņģeļu pār Latvijas svētku egle. Un arī jūs katrus un ikvienu klātesošo es aicināšu kļūt par vēl lielākiem eņģelīšiem. Juris Savicka kungs atzina, cik ilgi būs klubs Dinamo Rīga, tik ilgi tie atbalstīs dažādas labdarības, kas pierādās ne tikai vārdos, bet arī darbos. Pateicoties hokeja kluba atbalstam, šajā decembrī ar dančiem, smiekliem un salūtu pie bērnu slimnīcas pacientiem devās pirmie žurnāli Veseļojies ar prieku eksemplāri. Izdevums ir tapis, lai sniegtu atbalstu mazajiem pacientiem un tie guļot gultā varētu risināt asprātīgus uzdevumus. Šogad mēs taisījām tādu kā zvaigžņu izdevumu, un tāpēc aicinājām arī hokejistu, piemēram, Krišānu Rēdliku, un aicinājām citus, gan sportistus, gan sabiedrībā zināmas personas, un, jo nu, viņi tā kā varētu palīdzēt ar saviem uzdevumiem bērniem izveseļoties. Viņi radīja tādus īpašus uzdevumus bērniem, kurus var risināt tieši slimnīcas gultā. Bērns var gulēt slimnīcas gultā un sajust visu šo cilvēku atbalstu caur tiem uzdevumiem. Kā viens no Dinamo pārstāvjiem šīs grāmatiņas tapšanā bija uzaicināts Krišāns Rēdliks un viņa meitiņa Lauma, kurai bija tas gods uztaisīt īpašu uzdevumu Veseļojies ar prieku žurnālam. Es uztaisīju tādu rēķināšanas spēli visiem, kuriem interesē rēķināt un atņemt, plusot, azināt. Labi pavadīt laiku. Bet tieši tā, teiksim, tajā grāmatiņā ir
es domāju, pietiekami daudz un interesanti. Ne tikai laumas radītas spēles, bet arī, ka tieši tā brauksim mājās, izanalizēsim arī paši noteikti saņemsim daudz prieku. Žurnāls Veseļojies ar prieku tika prezentēts Labo darbu nedēļas ietvaros, bet Dinamo Rīga uzskata, ka labi darbi nav jāveic tikai konkrēta laika periodā, bet gan visu gadu. Patiesībā ir labi, ka tādi koncentrēti labie darbi tiek darīti vienu nedēļu, bet labajiem darbiem nav vajadzīga atsevišķa nedēļa. Viņus var darīt cauri gadu 365 dienas gadā. Dinamo tieši tā arī dara, un tas atspoguļojas viņu ikdienā visa gada garumā. Nu, ar Dinamo Rīga mums ir jau diezgan jau sena sadarbība, varētu teikt. Nu, jau gadi 5 vai 6 tie būs, kad mēs sadarbojamies. Mēs parasti starptautiskā bērnu tādā dienā, kas ir 1. jūnijas. Šajā dienā mēs parasti spēlējam galdu hokeju kopā ar mūsu burīgajiem Dinamo puišiem un mūsu ārsti un arī pacienti. Mums ir tādi draudzības mači. Dinamo Rīga ne tikai rūpējas par bērniem bērnu slimnīcā, bet arī par savu jauno paaudzi un Dinamo Rīga bērnu klubu. Jā, protams, mums katru vasaru ir vasaras nometnes, un tradīcijas mums principā ir katru Ziemassvētku, kas mēs bērni spēlē pret saviem vecākiem. Jo vecāki ir, protams, tribīnēs galvenie atbalstītāji un entuziasti. Un tad viņi var parādīt to, ko viņi bērniem tur māca un stāsta no malas, kāpj uz ledus, mēģina parādīt. Bieži jau tas bēdīgi viņiem beidzās, bet mēģina. Ziemassvētki nav īsti Ziemassvētki, ja tajos dalība neņem Ziemassvētku vecītes un Dinamo Rīga cieši to ievēro. Jā, pats prezidents Salavecis mums galvenais atved dāvanas, protams, un to reku puiši jau visi gaida. Un to jau es dzirdu jau nedēļu, ka runājam jau, ka gaida visi viņi. Es domāju, tā ļoti vienā ir apbalvota pateikties puišiem par to, kā viņi strādā. Jo hokejā bazārā nekas nenotiek. Un šitie maziņiem pasaules, kā viņas lidē, kā viņas cīnās. Īsti vīrieši. Un tā ir mūsu nākotnē, mūsu izdomājumā mājā. Šī hokeja atmosfēra, stingrais grafiks un rūpes par bērnu labklājību visnotaļ motivē jaunos censoņus pilnveidot sevi pēc iespējas vairāk. Es arī gribētu kļūt par hokejistu. Galvenais ir smagi jātrenējās. Un nevajag izlaist treniņus un labi arī jāmācās, lai būtu pa hokejas, tas ir ļoti smags darbs. Lai bērns varētu nodoties hokejam, viņam ir vajadzīgs ļoti liels atbalsts no ģimenes. Un galvenokārt man jāpasaka liels paldies vecākiem, jo viss smagumas kādā vecumā dostās uz vecākiem. Tā kā liels paldies tiem vecākiem, kur vada savus bērns uz hokeju, bet es domāju, ka to nekad nemazinās. Jo, ja arī neizaugs ļoti liels hokejas zvaigs un pasaules, bet izaugs ļoti nolūdīts, pareizi raksturi cilvēks. Un tas ir pats galvenais. Vecāki novērtē iespēju laist savus bērns trenēties hokeju un ir ļoti apmierināti ar treniņiem Dinamo bērnu komandā. Vienmēr jau sports motivē, līdz ar to no sportistiem vienmēr izauga vai nu biznesmeņi, vai nu aktīvāki cilvēki, kustīgāki paši par sevi. Smadzenes vairāk strādā, kustās, līdz ar to es domāju, ka tikai pozitīvi. Es domāju, ka tas tikai būs kā papildus motivācija vēlāk kaut ko veikt, savu panākt kaut ko bez sporta nekā. Jaunais hokejists Roberts vēlas līdzināties Sandim Ozoliņam, kurš ir viņa šī brīža elks. Tāpēc viņš cītīgi apmeklē kā hokeja, tā arī daislidošanas treniņus, bet par lielāko vērtību uzskata apkārtējos cilvēkus. Šeit mēs ejam vēl, es eju pie daislidošanas trenera. Tas pats, kas hokejā, bet precīzi jādara. Šeit ir daudz cilvēki, daudz draugi. Arī mēs ceram, ka Robertam un Martinam izdosies īstenot savus sapņus tāpat kā pārējiem jaunajiem dinamiešiem un novēlam viņiem tikpat ilgu un skaistu karjeru kā mūsu leģendārajam Sandim Ozoliņam, kuram šis gads karjerā iezīmējās kā pēdējais. Līdz ar to šā gada martā visi hokeja fani un līdzjutēji svinīgā pasākumā godināja Sandi. Šeit Rīgā, tavā dzimtajā Rīgā, ir tādi uzticamākie līdzjutēji. Es domāju, daudziem cilvēkiem tagad asāks acīs. Nu, teiksim vēlreiz tādiem,
lielu, milzīgu paldies! Jo Sandis pārējais patrēts. Viens pats esi spēcīgs, bet simtrēts spēcīgāks esi tad, ja tev ir komanda. Sandis vairāk nespēlēs mūsu komandā, bet tīri simboliski. Viņa kraklis būs te, kas nozīmēs, ka Sandis būs vienmēr ar mums, ar mūsu komandu. Sandis aizvadīja vairāk kā 20 gadu ilgu hokejista karjeru un ar to sāka nodarboties jau no pašas bērnības. Bērnībā spēlēju hokeju pagalmā, kad lielākais sapnis bija gūt vārds pēdējā sekundē, iegūt uzvaras vārdu un uzvarēt spēli. Tas bija tas sapnis. Par kaut ko šādu, kas šodien notika vai kas vispār noticis manā karjeras laikā, es pat nesapņoju. Es esmu atdevis visu, kas man bija, varētu teikt, visas spēkus, visa enerģija, kas man bija. Man vairāk vienkārši nav vairāk, ko dot hokejā. Priekš manas karjeras noslēgums un spēlēt mājās un gūt patiesi tādu gandarījumu un emocijas. Un, lai arī mēs nesasniedzām tās virsotnes, bet mēs noteikti sasniedzām vairāk nekā jebkurš no mums gaidīja un pat varbūt tās mēs no sevis gaidījām. Un tas lielākais gandarījums. Gandarījums ir, kad pārvar sevi. Un tad tā iespēja man tika dot. Un par to es esmu ļoti pateicīgs. Un ja nebūtu bijis Rīgas Dinamo, tad nebūtu tāda man iespēja bijusi. Arī mēs esam pateicīgi par spilgtajiem kopā piedzīvotajiem mirkļiem gan Sandim Ozoliņam, gan arī hokeja klubam Dinamo Rīga. Viens no šīs sezonas viskošākajiem mirkļiem noteikti bija dzelzceļa kaus 2015, kuram 16. augustā Rīgas dzelzceļa stacijā norisinājās atklāšana. Nē, nu šodien ir tāda neoficiāla 8. sezonas Dinamo sezonas atklāšana. Dzelzceļa kausa turnīrs sākās, tradicionālais. Bet nu, par cik šodien ir brīvdiena un Rīgas svētki, tad fani uzskata, ka šī principā 8. sezonas atklāšana. Un šodien, nu kā jau katru gadu, mēs kopā ar Latvijas dzelzceļu veicam šo tradicionālo maršrutu no dzelzceļa stacijas līdz arēnai Rīga. Labu novēlētami mūsu komandai cīņā par šī gada notekā pirms oficiālās sezonas svarīgāko kausu. Latvijas dzelzceļu vārdā Rīgas Dinamo līdzjutējiem faniem novēlu skaļas balses. Un neizsīkstoši enerģija atbalstot komandu. Savukārt komandai spēku izturīt, spēlēt prieku, protams, izcilību uz laukuma un pats galvenais uzvaru. Čempionu kaus Rīgas dzelzceļa stacijā tika nodots Dinamo Rīgas talismanam un hokeja fanu mīlulim Jurčikam, kurš kopā ar faniem atraktīvā braucienā to nogādāja arēnā Rīga. Dzelzceļa kausa viens no primārajiem uzdevumiem ir pēc iespējas labāk sagatavoties jaunajai KHL sezonai. Un tas mūsu puišiem izdevās ļoti veiksmīgi, jo pēc dzelzceļa kausa sekoja īsta KHL 8. sezonas atklāšana arēnā Rīga, kur Dinamo satikās ar Kazaņas Agbars komandu. Šo sezonu un spēli atklāja Juris Savicka kungs, kura roka izrādījās ļoti veiksmīga un lielajam fanu pūlim nelika vilties, jo šo sezonu mūsu dinamieši uzsāka ar uzvaru. Papildus atbalstu hokejam izrādīja Latvijas Republikas iekšlietu ministrs Rihards Kazlovskis, kurš ar savu klātbūtni pagodināja gan fans, gan arī hokejistus, tiem pasniedzot 8. KHL sezonas atklāšanas spēles labākā spēlētāja balvu. Jā, mēs runājam par augsto sasniegumu sportu, tieši komandas spēlēs hokejs. Tā ir mūsu, man liekas, Latvijas augstāko sasniegumu iespēja. Un es domāju, ka mums jādara viss, lai arī šie svētki turpinātos, jo, manuprāt, šis gads, kas mums gaida, un tik daudz cilvēku, kas var šīs emocijas baudīt, protams, ka tas ir viennozīmīgi, manuprāt, liels sasniegums. Es gribētu teikt paldies Dinamo Rīgas vadībai, ka viņi ir spējuši atkal mums dot šos svētkus. Dinamo Rīga KHL līgā tiek uzskatīti par veterāniem, kuri KHL spēlē kopš tā dibināšanas, un šo daudzo gadu laikā tas ir iemantojis slavu kā klubs ar visazartiskākajiem faniem, tie mūsu hokejistus atbalsta, lai kur tie arī spēlētu. Hau, spēl
arēna Rīga vienmēr ir pilna ar Dinamo faniem un pūļu Gabils nebeidzis vēl ilgi pēc spēlēm. Noteikti bez lieka pārspīlējuma varam teikt, ka Dinamo fani ir arī viena no vissenākajiem faniem hokeja vēsturē. Es jau esmu pilnīgs veterāns, var teikt. Es atceros vēl no tiem laikiem, ka es mazs puika, man kāds 6-7 gadu vecajā Daugavas stadionā, kad bija visi vaļējā, visi arēni, ka pārsaluši ziemā 30 grādu, Rīgas Daugavas spēlēja vēl vecie, Kārlis Apsīts, tur, Bušs Salcēvičs, Spāde, ja, visi šitā, visi plējādi nākamās. Tā es atceros to brīdi, ka uzsēl Rīgas sporta pilka gāja, tā kā no tiem laikiem faktiski, ja vienīgais, ar ko es dzīvoju, es varu neaiziet uz labu izrādi, uz teātru, uz koncertu, bet ja būs hokejs, es noteikti tieši uz hokeju. Principā, bez hokeja mēs dzīvot vienkārši nevaram. Es domāju, ja nebūtu hokejs, tad vispār šajā valstī, es nezinu, ko mēs darītu. Ja tas vienīgais paiet vienu, divas dienas un mēs gaidām, jo vienu pie televizora mēs varam skatīties, kad izbraukums spēles vai šeit arēnā Rīga, man kā ir brīvs, es nevienu spēlu neizlaišu. Es īstenībā neesmu starp tiem, kas tur seko līdzi, kurš tur ko samainījās, tur nopirka to, pārdeva šito. Es maz tam īstenībā sekoju. Man vairāk interesē spēles pats tas process un tā atdeva, kas jūs laukumi. Īstenībā, kāda atšķība, kāds tev tas vārds aizmugurē ir, galvenais ir, kāds tev ir spēlētājs. Tā kā es neesmu tāds fans, kuram mājās ir tabuliņas, lai gan man brālim agrā bija, protams. Viņam tur bija, viss bija nu, pavisam sen, kad mēs vēl atbalstījām veco Rīgas Dinamo pirms pārtraukuma. Ja? Bet hokejs ir vienīgais, ko es pats nespēlēju, man īsti nesanāks lidot. Tāpēc man liekas, man visvairāk arī patīk fanot tieši pa hokeju, jo tas, ko es pats nedaru. Dinamo Rīga hokejisti noteikti var lepoties par tikpat stāvīgiem faniem, kuriem tie neliek vilties un sagādā dažādas patīkamas pārsteigumus. Mēs esam tāda simboliska komanda. Mēs vienmēr kaut ko tādu izdarām, kas patīk vispār kontinentālas hokeja līgas visiem dalībniekiem. Kā jūs atceraties, pirmo ripu mēs iemetām, tikko sākās, nodibinājas KHL, pirmā spēle, mēs iemetām pirmo ripu, to izdarīja Niževīs. 1000. Ripu KHL vēsturi iemet arī mūsu spēlētājs, Miķels Reidlīgs. Tā kā es gribētu, lai tādas sagadīšanās ļoti simboliskas lietas turpinās, kas saistīts ar Rīgas Dinamo, ar mūsu spēlētājiem, ar mūsu valsti. Tas, kurš iemets 1000. Ripu, nu ar viņu kaut kas labs notiks. Tas es uzskatu, ka tas vienkārši ir, tas ir tikai skaitlis un es vienkārši veiksmīgi trāpīju, jebkurš tas varēja būt, jebkurā brīdī. Kamēr pats hokejists ir mazlietiņ pieticīgāks par savu veiksmīgo metienu, visi Dinamo fani ir ļoti pateicīgi un priecīgi par tādu skaistu un vērtīgu gūto punktu un vēl izturību un uzvaras nākamajā gadā. Pēdējās spēles vinēt līdz jaunam gadam, jo tāpēc tagad iestāsies tas klusumirklis. Un sākt jauno gadu ar tādu lielu sparu, lai mēs tādā play-offā iekļūtu. Viņi var vinnēt, ja viņi grib. Uzvaras samērīgā mērā, jā, teiksim, tādā ziņā, ka nu, nenozīmē, ka katreiz ir jāuzvar, bet jo vairāk, jo labāk. Arī mūsu hokejisti vēl izturību un spēles prieku saviem uzticīgajiem faniem. Tādā ziņā arī mēs bez skatītājiem nebūtu nekas līdz ar to. Nu, grūtajos mirkļos laikam to izturību un teiksim, būšanu mums kopā un tad kārtīgi izpriecājamies tajos labajos mirkļos. Šajā skaistajā svētku laikā īpašus novēlējumus kā lieliem, tā arī maziem vēl lauma. Lai jums visiem būtu priecīgi svētki, bet ne tikai svētki, ceriet, lai turiet īkšķus, lai sasniegtu sniegs. Neaizmirstam, ka Ziemassvētku laiks ir dāvināšanas vēlējumu un labo darbu laiks. Es domāju tā, ja Dievs ir devis cilvēkam tādu iespēju palīdzēt citiem cilvēkiem, tas ir noteikti jādara. Un nav jāgada atpakaļ, kad kāds jums par to kaut ko labi pateiks vai palīdzēs. Mums jāizdara tā, lai visiem bērniem šie svētki pārvērstos arī par svētkiem priekš viņu. Un īpašs prieks ir tad, ja tu vari sagādāt to arī daudziem citiem, ne tikai saviem radiniekiem, saviem bērniem, bet arī ļoti daudziem citiem. Un šajā gadā no Rīgas Dinamo velta daudz līdzekļu, lai palīdzētu slimiem bērniem. Es domāju, jo viņiem tā palīdzība ir visvairāk vajadzīga. Novēlam visiem priecīgu šo svētku laiku un laimīgu jauno gadu, un jo īpaši veiksmīgu gadu ir Dinamo Rīga komandai.